Šodien mēs esam sapulcējušies, lai pieminētu valsts sekretāra vietnieka Samnera Velsa sasniegumus un lai veltītu šīs ielas nosaukumu viņa godināšanai. Some were Americans who wouldn't tolerate the closed-door bargains that stripped the Baltic people of their rights and dignity. But one American in particular, Sumner Welles, he played a very special role as an American diplomat. Sumner Welles served off and on in the Foreign Service for more than 20 years, working at posts from Tokyo to Buenos Aires throughout the Caribbean. By 1939, he was acting Secretary of State when news arrived in Washington. Germany and the Soviet Union had made a deal putting the Baltic republics under Soviet control. Welles called President Roosevelt and recommended that the United States strongly condemn the predatory annexation of these independent countries. What followed was the Welles Declaration, decrying the agreement that cost Latvia and its neighbors their freedom. Today, the values and ideas it stood for still ring true: political independence, territorial integrity, the rule of reason, of justice, and of law. Now, as World War II progressed, many argued that we should recognize Stalin's conquest of the Baltic states. But Welles didn't give in. He believed that the United States needed to stand firm on the principles of sovereignty and self-government for those nations under both Nazi and Soviet control. The Welles Declaration was more than just a symbolic show of support. From 1940 until the Soviet Union ended its occupation, the United States never recognized Soviet control of Latvia. Back at the State Department in Washington, we hang the flags of all the countries with which the United States has a diplomatic relationship. And for 51 years, as the hammer and sickle flew overhead here in Riga, we never took down the maroon and white stripes of the Latvian flag. Through the alliances of World War II, in the darkest hours of the Cold War, at countless bargaining tables where American and Soviet leaders struggled to solve problems, our commitment to the sovereignty of the Latvian people never wavered. Now that sovereignty and freedom are secure, Latvia, once again, is a fully recognized, independent nation in the eyes of the entire world. Godātā valsts sekretāra Klintons kundze, Jūsu ekscelences vēstniece Garbers kundze, dāmas un kungi. Šī ir piemērota diena, lai pašiem sev atgādinātu, ka aiz lielajiem vēstures notikumiem un pat nāciju likteņiem vienmēr stāv cilvēki ar savu drosmi, savu ideju, nesatricināmo pārliecību. Latvijas valstiskuma ideju cauri smagajiem padomju okupācijas gadiem iznesa mūsu cilvēki, gan Latvijā, gan svešumā trimdā. Viņi nosargāja visdārgāko – ticību brīvai un neatkarīgai Latvijai. Un tie bija Latvijas ļaudis, kas 1990. Gadu sākumā atrada sevī drosmi, atbildību, patriotismu un ticību, nostāties pretim totalitāras valsts pārspēkam un atgriezt mums dārgāko, savu Latviju. Nav lielu vai mazu varoņu. Svarīgākais ir tas, lai katrs būtu savā vietā un visaugstāk turētu un godātu valstisku neatkarību un brīvību. Dāmas un kungi, mēs šodien esam pulcējušies, lai godinātu vienu no šādiem cilvēkiem – diplomātu Samneru Velsu. 1940. Gadā, laikā, kad Baltijas valstis tika okupētas,
Viņš ar savu principiālo un drosmīgo rīcību lika pamatus Baltijas valstu okupācijas neatzīšanas politikai. Tas, ka ASV atzina Baltijas valstu diplomātiskās pārstāvniecības par ārvalstu diplomātiskā korpusa daļu līdz pat 1991. Gada augustam un neatzina Baltijas valstu varmācīgu iekļaušanu Padomju Savienībā, iedrošināja arī citas rietumu demokrātijas nepakļauties Padomju Savienības spiedienam un uzskatīt Baltijas valstis par nelegāli okupētām. Tāpat arī fakts, ka ASV valsts departamentā Latvijas karogs visus okupācijas gadus atradās līdzās citiem neatkarīgo valstu karogiem, iedvesmoja mūsu emigrējušos tautiešus ASV un citviet, un tas neļāva apzist citībai par Latvijas valsti. Tas ļāva turēt, un tas ļāva izturēt. Godātie klātesošie, šodien pārdēvējot ielu, uz kuras atrodas jaunā ASV vēstniecība Latvijā, Samnera Velsa vārdā, mēs runājam par vērtībām un cilvēkiem, kas nekādos apstākļos nav gatavi tās nodot. Man ir gods šajā svinīgajā ceremonijā būt kopā ar valsts sekretāru Hilariju Klintoni, kurš šos augstos principus ir demonstrējis vēl pirms stāšanās šajā amatā. Klintonas kundze, mūs visus patiesi iedvesmoja jūs teiktais vēl tālajā 1996. gadā Prāgā, kad jūs runājāt par vērtību kopienu un nepieciešamību paplašināt NATO. Tāpat arī šodien. Atbalsts demokrātijai un cīņa par cilvēktiesībām un demokrātijas vērtībām ir jūsu darbības pamatā. Es esmu pārliecināta, ka jūsu centieni iedrošina ļaudis ik katrā pasaules kontinentā un kalpo par pamatu demokrātijas, vienlīdzības un tiesiskuma nostiprināšanai visā pasaulē. Šīs dienas ceremonija ir kas vairāk par nosaukumu piešķiršanu kādai Rīgas ielai. Šī ir saviļņojoša un simboliska akta būtība, kas apliecina Latvijas un ASV strateģiskās partnerības nozīmi un godina tos cilvēkus un vērtības, kas mums palīdzēja atgūt mūsu neatkarību, izvest padomju karaspēku, sasniegt strateģiskos mērķus un iestāties Eiropas Savienībā un NATO, kā arī turpināt uzturēt strateģisko partnerību ar Amerikas Savienotajām valstīm mūsdienās. Mūsu partnerība vienmēr būs svarīga, gan drošībā un aizsardzībā, gan ekonomiskajā sadarbībā un izglītībā. Un neatkarīgi no laika un vēstures griežiem, mēs vienmēr esam zinājuši un zinām, ka mūsu lielākā vērtība ir brīvi ļaudis, pār kuru galvām plīvo neatkarīgas Latvijas karogs. Paldies par uzmanību! Right here. I'm good.